Re, viss ēters ir te! Medicīnas māsa Jūlija Zabalotnaja Rīgas pirmajā slimnīcā sāka strādāt šā gada maijā, un pēc nepilniem 5 mēnešiem sievieti nokārtoja valsts valodas eksāmenu A1 līmenī. Medicīnas māsa kopā ar abām meitām Latvijā ieradās no Sumiem, Ukrainas austrumos, un par to plašāk Vitas Anstrates sižetā. Latviešu valodas mācību grāmata Jūlijai Zabalotnajai no Sumu pilsētas Ukrainā katru dienu ir paņemta līdzi uz darbu slimnīcā. Līdz ko ir brīvs brīdis, tā sieviete centīgi mācās. Nokārtojusi valsts valodas pārbaudi, iegūstot A1 līmeni. Mērķis ir sasniegt nākamo pakāpi un spēt brīvi sarunāties latviešu valodā. Valoda apguvusi pati un kursos tiešsaistē, arī kolēģi palīdz. Es esmu medmasa, man ļoti patīk mans darbs. Man ļoti patīk Latvija. Man ļoti patīk mani kolēģi. Bet īpašu brīnišķīgas virs masa un vadītāja. Jūlija ir profesionāla medmāsa ar 21 gada darba stāžu. Man 38 gadi. Es esmu no Ukrainas, no Sumy. Es dzīvoju Rīgā 6 mēnesi. Da. Mans ir 2 meitas. Viņi skolnieci. Viņi kak ходят в школу? Iet skolā. Iet skolā 31. Vidusskola. Pēdējo pusgadu medmāsas darba vieta ir Rīgas pirmā slimnīca, kur dienas stacionārā. Viņa veic visa veida injekcijas, asins parauga noņemšanu, cukura līmeņa noteikšanu asinīs, katetru ielikšanu un citas procedūras. Jau 2 gadus Latvijā strādā Jūlijas vīrs, tāpēc kanam sākoties brauc uz Rīgu. Samaļūti, tanki, vzrīvi. Lītmašīnas, tanki, sprādzieni, tas viss bija. Tāpēc braucām šurp, 4,5 dienas šurp braucām. Plāni mums bija līdz 24. februārim, tagad es nezinu kā. Mums tur ir viss, visa dzīve tur palika. Es nezinu, kas tālāk būs. Mums tam prosta visa žizne. Tikko kā uz 10 dienām meitu apciemot ieradās abi vecāki, kas aizvien dzīvo Ukrainā. Bet meitu un mazmeitas lūguši palikt drošībā, atpakaļ vēl nebraukt. Te mēs viņus sagaidījām, te viņi tikko kā atbraukuši. Ar autobusu? Da, ar autobusu. Mans brālis, mana mate, mans tevs. Es esmu. 10 dienas paskrējušas nemanot. Viņi bija pie jūras. Biet uz jūru, uz mežu, zoologikas darzu, muzeju, veikalu, brauc uz... Guļāli. Pastaigājams Vecrīgā. Kopā Rīgas pirmajā slimnīcā pašlaik strādā 16 darbinieki no Ukrainas. Palīdz aizpildīt vajadzīgās vakances. Īpašs prieks slimnīcas virsmāsai ir par Jūliju, kas sevi pierādījusi kā profesionāli un ļoti centīgu. Virsmāsa zina stāstīt, ka Jūlija arī mājās ar meitām cenšas runāt latviešu valodā. Es uzskatu, ka tomēr latviešu valoda nav tik vienkārši, jā, bet viņi ļoti cenšas un viņiem ļoti labi sanāk. Jā, viss kolektīvs viņi ļoti palīdz. Paldies mūsu pacientiem, jā, kuri ir ļoti pacietīgi. Viņi arī palīdz Jūlijai, kad viņi runā latviski. Uz redzēšanos, paldies! Paldies, visu labu! Do pavačiņa! Vita Anstrete, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.